Labrīt! Man šķiet, ka ritīgi piemērota diena, piemērots laiks 23. psalmam. Jā, paldies Tēvs, paldies par tik brīnišķīgu rītu. Paldies, ka varu būt pamodusies šādā brīnišķīgā rītā. Paldies Tēvs par katru vienu, kurš arī šo klausās. Paldies par dzīvību, Tēvs. Katrā vienā. Jā, paldies. Jā, ka šis cilvēks ir dzīvs, ka tu esi dzīvs. Un es pasakos Tēvs, ka tu esi sargājis šī cilvēka dzīvību. Jā, tiešām slāva un gods Tev, kungs. Pateicība Tev par visu tik skaistu. Jā. 23. psalms. Te nu tas ir 23. psalms. Tas kungs ir mans gans. Amen. Jā, Dāvida dziesma. Tad skaitam kopā, lasam kopā. Tas kungs ir mans gans, man netrūks neniek, viņš man liek ganīties zāļainās ganībās. Viņš mani vada pie skaidra ūdens, viņš atspirdzina manu dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ, jebš es arī staigāju tumšā ielajā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis. Tava gana vēzda un tavas gana zīzlis mani iepriecina. Tu klāj man galdu, maniem ienaidniekiem redzot svaida reļu manu galvu, mans kauss ir piepildīts pilns līdz malai. Tiešām labums un žēlstība mani pavadīs visu manu mūžu. Un es palikšu tā kunga namā vienmēr. Amen and amen, amen. Cik skaisti, es gribu vēlreiz lasīt. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieka. Viņš man liek ganīties zāļainās ganībās. Viņš mani vada pie skaidra ūdens, viņš atspirdzina manu dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ, jebš es arī staigāju tumšā ielajā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis, tava gana vēzda un tavas gana zīzlis mani iepriecina. Tu klāj man galdu maniem ienaidniekiem redzot, tu svaida reļu manu galvu un mans kauss ir piepildīts pilns līdz malai. Tiešām labums un žēlstība man pavadīs visu manu mūžu, un es palikšu tā kunga namā vienmēr. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieka. Slāva Tev, Dievs, paldies! Jā, es nevarēšu lūgt vai pateikt kaut ko labākā, jo tajā psalmā ir rakstīts, man liekas, 23. Šķiet, ka, tur jau viss ir tik skaisti pateikts. Un, Tēvs, lūdzu, ka šī ir mūsu sirds dziesma, ka šī ir mūsu dziesma, kurā mēs patveramies, ka šī ir Tava bērnu dziesma, ka mēs varam teikt, tas kungs ir mans gans, man netrūkst nenieka. Viņš vada mani pa zāļainām ganībām. Viņš vada mani pie skaidra ūdens. Pie šī. Jā, slāva, pateicība Tev, Tēvs, slāva, pateicības Tev, slavē, Tev pateikties un lūdzu par katru vienu, kurš šo klausās, Tēvs, lūdzu, ka Tu iepriecini bagātīgi, Tu vadi uz zāļainām ganībām, ka Tu vadi pie pelēna ūdens, pie skaidra ūdens. Jebš mēs staigāsim tumšās ielajās, taču ļaunumu mēs nebīsimies. Un, ka mums ir patīkams Tavs gana zīzlis un Tavas pamācības. Un ka Tu klāji mūsu galdu mūsu ienaidniekiem redzot. Un lūdzu Tēvs, ka Tu viņu klāji arī par spīti mūsu pašu domām, mūsu pašu varēšanām vai nevarēšanām. Un, jā, Tēvs, lūdzu, ka Tu iepriecini, ka Tu piepildi ar savu dzīvību katru vienu, ka Tu
ved dziļāk, ka tu velc tuvāk sev, ka ka šī ir brīvības diena kādiem cilvēkiem, un ka šī ir brīvības diena tev, un es ticu, ka šī ir brīnišķīga diena, un kā ar vārdā rakstīts, ka tas vārds kā lietus, tā kā neatgriežas bez tā, ka viņš ir veldzējis zemi, tā arī Dieva vārds neatgriežas tā kā bez tā paveiktā. Un Tēvs lūdzu, ka mēs varam ticībā lasīt, un mēs varam vienkārši priecāties par to, ka tas ir kā sēkla, kas krīt zemē, un mēs to varam tur atstāt, bet ka mūsu lielākais prieks ir vienkārši ļaut tām sēklām krist mūsu sirdīs, Dieva vārda sēklām, un zināt, ka tās nesīs savus augļus. Pēc Tēvs lūdzu par katru vienu mūsu sirds augsni, lai tā ir auglīga, lai tur var dažādas skaistas lietas uzplaukt, uzziedēt, dzīvība, svētā gara augļi, miers, prieks, mīlestība, lēnprātība, pacietība. Slāv Tev, kungs, es nevaru, es beigšu, ja es turpināšu slavēt, jūs arī turpiniet slavēt. Slāv Tev, Dievs! I love you, Jesus! Ciao!